Latvijas Rīgas maratons, un šoreiz par svētku sajūtu tajā gādās arī īpaša dziesmu un deju svētku aleja Brīvības un Stabilas krustojumā, un vairāk par to mums mūsu kolēģe Ilze Skudra pastāstīs. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, jā, tik tiešām šogad maratona organizatori ir parūpējušies par plašu programmu arī apmeklētājiem. Pie Brīvības pieminekļa dejos būs arī karogu aleja un būs arī dziesmu svētku aleja, kur dziedās koris. Un vairāk par šo te dziedāšanu varēs pastāstīt RTU jauktā kora mākslinieciskais vadītājs Gints Ceplinieks. Labrīt! Labs rīts visiem! Kā vispār radās ideja? Koris, skrējēji? Par idejas pirmā vota es gan nezināšu precīzi atbildēt, kur tas ir, bet katrā ziņā, manuprāt, tas ir lieliski, ja visi maratona dalībnieki no 70 valstīm varēs piedzīvot vienu daļu no mūsu latviešu lielā spēka no dziesmu svētkiem. Dziedātāji, vai vēl var pieteikties un pievienoties šajā te alejā? Nu, vēl kādas pāris stundas ir laika, jā, ej uz maratona kopkori un piesakies, lai to arī varī. Nevis noskriet, bet nodziedāt savu maratonu medaļu, simtgades maratonu medaļu. Kas ir jāņem līdzi? Jāņem līdzi ir pirmām kārtām labs garastāvoklis, otrām kārtām dziesmu sēdu grāmatiņa un vēlme uzmundrināt visus skrējējus, visas paudzes, visas maratona distances, skries burtiski cauri kopkorim šeit pat uz Brīvības ielas. Gīņ, kādas dziesmas tiks dziedātas? Dziesmas tiks dziedātas no dziesmu sēdu repertuāra. Varbūt arī būs maza jaunrada pēc šī rīta, izskatās, ka būs, un būs pašas skanīgākās un spēku dodošās dziesmas noteikti. Jā. Mēs te pirms brītiņa arī aprunājāmies ar kora dalībniekiem, un starp kora dalībniekiem ir divi, kuri arī skries. Jautāšu viņiem, kāds noskaņojums pirms maratona un pirms kora maratona? Nu, ļoti labs. Kādu distanci skriesi? 10 km centīšos pievarēt. Jā, un tu? Man būs pusmaratons. Vai skrienot dziedāsi? Centīšos, jā. Un kāds vispār korim ir noskaņojums dziesmu svētkus gaidot? Labs? Lieliski. Un Gints jau pieminēja, ka būs jaunradi. Varbūt tad arī kaut ko no tās jaunās radīšanas var atskaņot koris. 1, 2, 3. Bēdu manu lielu bēdu, es par spēku nebēdāju, varis mani atbalstīja, maratonu noskrienot. Rampai, rampai, radidrī, rampai, rīdi, ralala, rampai, rampai, radidrī, rampai, rīdi, ralala. Skrējējiem vai labi sokas, klausa kājas, klausa rokas, varēs visā pasaulē, kā tu veikli finišē. Rampai, rampai, radidrī, rampai, rīdi, ralala. Rampai, rampai, radrīdī, rampai, rīdī, alalā. Nu ko, lai raic solis skrējējiem un skanīgas balsis dziedātājiem? Māc dziedāt. Atgriežamies pie jums studijā. Paldies, Ilze.